jo tā ir gada pati īsākā nakts. Jo īstenībā tajā 23. jau tā nakts ir tajā 23. jau tā nakts ir par 2 minūtēm garāka nekā šonakt. Tā kā tie, kas šonakt negulēs, visu gadu varbūt negulēs. Kas to zinās, ir aiziem vēdām prieka naudas baudas vai kādām citām lietām. Bet es zinu, ka katram īstam latvietim gribētai kāzās tur arī noder, bet Jāņi ir arī svēti, kuros var baudīt gardus dzērienus. Varam nākt arī tuvāk, varam priekšā nākt, vēl nedaudz vēlāk arī, ja gribēsiet padajosim, iesim rotaļās. Darīsim visu, lai mums būtu priecīgs vakars. Yeah.